Jau ziņojām, ka ētikas komisija izskata jautājumu, kas saistīts ar pašvaldībai piederošā Sijā Talsu namsaimnieks valdes locekļa Aleksandra Tarabanovska rīcību, kurš bez atļaujas darbā pieņēmis abus savus dēlus. Beidzot, pēc garām diskusijām, šis fakts atzīts par neētisku. Sēcis lēc ziņā. Divās Talsu novada pašvaldības ētikas komisijas sēdēs aizslēgtām durvīm tika izskatīta prasība izvērtēt Aleksandra Tarabanovska rīcības ētisko pusi. Pēc diskusijām vienbalsīgi tika nolēmts, ka Talsu novada pašvaldības ētikas kodeks ir pārkāpts. Tajos punktos, kas skar to, ka mēs katrs esam atbildīgi par to ar savu runu, ar savu rīcību, ar saviem darbiem, ir tīpaši amatpersonas par to, ka mēs veidojam Talsu novada pašvaldības tēlu un ir jāizsver, ko mēs runājam, ko mēs darām un ko mēs strādājam. Ētikas komisija nedēļas laikā Talsu novada domas priekšsēdētājam iesniegs ieteikumu izteikt aizrādījumu Sijā Talsu namsaimnieka valdes loceklim. Prasības iesniedzēji Vilnis Pūcītis, Aivars Lacerus un Elga Vērdiņa savā prasībā bija lūguši izskatīt arī domas priekšsēdētāja Miervalža Krotova darbību šajā gadījumā. Viņš ir rīkojies atbilstoši tai situācijai, kādā viņš šai brīdī bija. Viņš paskaidroja, ka ir uzzinājis par iespējamo interešu konfliktu pēc knaba pieprasījuma saņemšanas. Aleksandram Tarabanovskim par pārkāpumu knaba piespriedzes maksā 75 latu naudas sodu. Viņš izstājies arī no partijas vienotība, bet neilgi pēc tam 27. aprīlī no vienotības izstājušies vēl 10 biedri. To vidū domas priekšsēdētāja vietnieks Andris Dedzis, deputāti Andris Dzenis un Daiga Feldman. Viņi atzīst, ka tam nēso saistība ar Tarabanovska lietu, bet nav saskanējušas metodas un darba stils, ar kādām strādāja partijas Talsu nodaļa. Tas ir viens no iemesliem, un otrs no iemesliem ir tāds, ka es balotējoties pašvaldības vēlēšanās biju bezparteiskā, un es tomēr gribu būt neatkarīga, un man nav pieņemama, ka kāds grib ietekmēt mans lēmums. Tik ietekmēts jūs lēmums? Nē, nu, ietekmēts netika, bet nu, tāda mājiena dot, ka vajadzētu tā vai tā vai tā. Kā tik tieši ietekmēts? Nē, ietekmēts ne. Pirms, nu, manā uzturē nepieņemama bija tas, ka vienotības valdes sēdes notika pirms domas sēdēm un tika apspriest, kas un kas tur būs. No partijas izstājušies biedri visi publiskojuši vienu kopīgu viedokli, izvairoties sniegt sīkākus paskaidrojumus. Lai realizētu kādu mērķi, ir jāvirzās visiem ar, nu, ar kopīgām lietām, ar kopīgiem pasākumiem. Nu, atšķīrās risinājuma veidi, nu, un tas noved pie tā, ka nu, mēs saskatījām iespēju, kad vairs nav iespējams kopīgi strādāt, un tāpēc arī tik pieņemt šāds lēmums. Ir domas iestāties ar kādā citā partijā? Pašlaik komentārs mēs nesniedzam par šo jautājumu. Andris Dzenis atklāja, ka tuvākajā laikā tiks sniegta jauna informācija par nākotnes plāniem. Neoficiāli zināms, ka visticamāk lielākā daļa tikko izstājušies partijas biedri savas gaitas turpinās kopā, bet daļa politikā vairs neplāno iesaistīties. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija.